Daugavpils universitātē šajā mācību gadā pirmo reizi vecāko klašu skolēniem ir iespēja piedalīties pētnieciskā pasākumā Zaļo biologu skola. Tā mērķis – daudzināt bioloģijas zinātni un biologu profesiju. Zaļo biologu skolas laikā skolēni kopā ar lektoriem izzinās visu, kas saistīts ar dzīvību mums visapkārt, uzsverot pētīšanu dabā. Turpina Latgales kolēģi. Daugavpils universitātē nu pat aizvadīta zaļo biologu skolas pirmā nodarbība. Plānoto četru nodarbību laikā skolēni kopā ar lektoriem izzinās augus un dzīvniekus, dabas procesus un jo īpaši Latvijas dabu, kā arī daudz diskutēs par biologa profesiju un iespējām, kur biologs var strādāt. Tāpat skolēnus iepazīstinās ar ekspedīciju stāstiem no dažādām pasaules vietām, lai ieinteresētu arī viņus nākotnē doties ekspedīcijās. Pirmkārt, interesanti stāstīt par bioloģiju, otrs, caur šo interesanto stāstījumu, nu, jauniešus vairāk ieinteresēt pievērsties bioloģijai, vides zinātnē, varbūt citām dabas zinātnēm, parādot, ka šīs zinātnes patiešām ir interesantas. Vajag tikai mazliet varbūt paskatīties sev apkārt un ieraudzīt ļoti daudz ko interesantu. Skolēnu atsaucība piedalīties zaļo biologu skolā ir liela. Uz pirmo nodarbību bija pieteikušies vairāk nekā 100 skolēni vecumā no 9. Līdz 12. Klasei no visas Latgales. Organizētāji stāsta, ka bija pat spiesti apstādināt pieteikšanos. Man interesē augi un pētīt augus. Es domāju braukt ekspedīcijās un pētīt augus. Tas ir interesanti un var daudz ko jaunu uzzināt. Vairāk par dabu, jo mēs dzīvojam dabā. Tas, ko tu šodien jau ieguvi? Zināšanas daudz par augiem, par dzīvniekiem mani vairāk interesēja noteikti. Jau domas sāka parādīties, ka varbūt varētu ceļot, pētīt. Līdzīgus izglītojošos pasākumus ar mērķi popularizēt bioloģijas zinātni rīko arī Latvijas universitāte. Taču Daugavpils universitātes zaļo biologu skolas mērķis ir specializēties tieši dabas pētīšanā dabā. Mēs diezgan nopietni domājam vairāk popularizēt šo te zaļo bioloģiju, jo Latvijas universitāte varbūt vairāk specializējas tieši šajā te laboratoriju biologijā. Mēs domājam vairāk pievērst skolēnus tam, kas notiek tieši dabā. Visiem tie, kas būs apmeklējuši šo skolu, mēs arī izsniegsim speciālu certifikātu uz šīs skolas. Zaļo biologu skola noslēgsies aprīlī ar izbraukuma nodarbību pētniecības centrā Ilgas divu dienu garumā. Tās laikā skolēnus iepazīstinās ar biologu darbu lauka apstākļos. Beatrise Jakobsone, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.